Sveicināti skatītāji! Šajā pirms lieldienu tikšanās reizē vispirms dosimies uz laukiem Skaņkalnes pagastā, kur rasts risinājums aitu vilnas pārstrādei. Savukārt Brenguļu pagastā viesosimies bioloģiskajā zemnieku saimniecībā Stores. Naukšēna pagastā lūkosim jaunos pārvietojamos āra trenažierus, kas nu pieejami arī citviet novadā. Bet raidījuma noslēgumā būsim klāt Rūjienas kultūras centra Pūteju orķestra Tālavas taurētājs 75 gadu jubilejas koncertā. Nākamajā sižetā dosimies uz bioloģisko zemnieku saimniecību Stores, kur nu jau vairākus gadus norisinās arī dažādi pasākumi. Būsim vienā no tiem, kā arī iepazīsim saimnieces Maijas Zvirbulas ikdienas gaitas saimniecībā. Viesojamies bioloģiskajā saimniecībā Stores, kur saimnieko Zvirbuļu ģimene. Šoreiz saimniecībā norisinājās īpaša rosība sagaidot viesus no malu malām. Tiek organizēta aktīva diena, iekļaujot tādas aktivitātes kā pārgājiens, picu cepšana un plašā saimniecības un saimnieces Maijas Zvirbulas ikdienas gaitu iepazīšana. Saimniecībā man sākas rīts ar lopu barošanu. Es pabaroju lopus, visu savu lielo ganāmpulku, pabaroju teliņu, un tad es principā dodos uz sporta zāli. Jā, jo es arī domāju par sevi. Tad man ir sports, un tad es braucu atpakaļ uz saimniecību, kur es ražoju. Vai nu tās ir burgerkotletes, vai frikadeles, vai cepu pankūkas, jo katru nedēļu es dodos uz rekotirdziņu. Mums Valmierā ir rekotirdziņš, kas notiek ceturtdienas vakaros. Tas ir ļoti tāds foršs zemnieku tirdziņš, kurā Valmieras iedzīvotāji var iegādāties gan bioloģisku pārtiku, gan parastu, konvenciālu pārtiku no dažādiem mājražotājiem. Un es priekš šī tirdziņa ražoju maniem klientiņiem savu produkciju. Brenguļu pagasta saimniecībā Stores Maija ar ģimeni aktīvi sāka nodarboties ar lielo paudzēšanu pirms 10 gadiem, un nu joprojām tur rūpi par raženo saimi. Principā man vīram bija tātad zeme, un mēs izdomājām, ka uz šīs zemes mums ir pašiem jāsaimnieko, nevis jādod kādam iznomāt. Un par cik mums arī ļoti, ļoti skaista apkārtne ir, tad mēs izlēmām, ka šo vietu varētu nedaudz saistībā ar turismu un ar lopu audzēšanu attīstīt. Bet ļoti interesanti ir tas, ka tajā brīdī man bija mazi bērni, un es visiem saku, ka tajā brīdī es īsti par to turismu negribēju. Tāpēc, kad man droši vien tā kā mammai, tā kā mātes instinkti, nevienu negribēju redzēt saimniecībā. Bet tagad, kad man bērni ir paaugušies, un viņi paši jau man var palīdzēt, un to dara ar lielāko prieku, tad man tieši gribās, lai cilvēki uz šejieni brauktu un lai apskatītos šo burvīgo dabu, šos burvīgos kokus, dīķus un skaistās ainavas, un viss tas kopumā ir ar lopiņiem. Un lai viņiem būtu labums no tā visa. Uzņemt viesus ir Maijas sirdslieta, kas aizsākās pirms pandēmijas laika, un pasākumu rīkošana notiek joprojām. Bet negribējās neko tādu garlaicīgu, gribējās tādu mūsdienīgu, atraktīvu, ātros tempos, tā, lai ir interesanti, lai cilvēks tiešām atbrauc, viņš šeit atpūšās un viņš aizbrauc, wow, projām, te bija forši. Un viņas visas ir tematiskas. Ja tā ir burgeru ballīte, tad tā, piemēram, Bonija M stilā, kur mēs pārģērbamies Bonija M tērpos, spīdīgos, ar tādām parūkām, lai cilvēkiem ir interesanti. Un tad tajos ritmos mēs arī taisam tos burgerus pie foršas mūzikas. Šodien mums ir picu ballīte. Nu, šodien es esmu pati kā piciņa, jā, kā pavāriņš. Un arī visiem pārējiem būs šādas cepurītes šodien. Un es arī paralēli tam pamācīšu, no kādiem miltiem vajadzētu cept, lai sanāktu tiešām ļoti labi itāļu pica. Un kādās temperatūrās, jo tas ir svarīgi tā, lai cilvēks neaizbrauc tukšs, bet ar kaut kādām zināšanām. Maija ir arī preču zīmes radīts Valmieras novadā saņēmēja. Paldies liels Valmieras pašvaldībai un Gunai Ķiberei par to, kad viņa arī mani uzrunāja, jo es tā kā darba holiķis esmu tikai darbā, bet šie cilvēki redz manu darbu no malas un tā kā uzrunāja un piedāvāja tātad arī uz savām precītēm uzlikt šo skaisto Valmieras novada
simboliku. Lai arī pasākumi šajā sētā notiek bieži, Maija atzīst, ka tā ir arī liela atbildība. Tev visam ir jāgatavojas no jauna, tev ir jāpērk visādi jauni instrumenti, pits un naži jāpērk, rīves, viss. Nu, tā ir tāda nopietna lieta, kurai ir jāgatavojas laicīgi, jāpārdomā katrs sīkums, kā noritēs tas pasākums, lai viņš norit bez aizķeršanās un lai mūsu klientiem ir prieks par to. Dažādas tematiskas ēdienu meistarklases Maija plāno organizēt arī turpmāk, ļaujot viesiem tuvāk iepazīt saimniecību, lopus un īstu lauku idili. Nevienam aitu audzētājiem ir aktuāls jautājums par to, ko darīt ar aitu vilnu, it īpaši to, kuru nevar pārstrādāt dzijā. Arī Skaņkalnes pagasta zemnieku saimniecības ķēķi saimnieki ir meklējuši risinājumu. Un ar uzņēmēja darbības atbalsta programmas Zīles atbalstu ir uzsākta aitu vilnas granulu ražošana. Saimniecībā daļa vilnas tiek pārstrādāta dzijā, taču daļa paliek arī pāri. It sevišķi jau bija jādomā, kur likt to vilnu, kas nebija tik kvalitatīva, un izrādās, granulu gatavošanas ierīcei tieši šī vilna ir vieglāk pārstrādājama. Tam mēslojumam labāk ir tieši tā netīrā un nederīgā vilna, un šī, kas ir tāda puslīdz laba, no tās sanāk laba dzīve vēl. Un tad tādā veidā varbūt mums arī tas ir ieguvums, kad taisn tā sliktākā vilna ir tā, kas labāk granulējās, un te jau var redzēt, te ir tādi pavisam netīri, sabiruši ar sienu, tādi, pilnīgi, pirms tam mums viņas nebija pilnīgi nekur ko likt. Granulām, kuras tiek gatavotas no aitu vilnas, ir pat vairāk pielietojumu, un arī paši saimnieki to jau ir izmēģinājuši savā dārzā. Šitās ir tās granulas, jā, tikai viņas jau ir pēc ziemas. Tā kā viņas izskatās pēc ziemas, viņas ir sadalījušās praktiski jau, kur viņi var saplucināt rokā. Es viņu lietoju rozēm. Kā to konus, to siltinājumu konus, viņš bija tā ritīgi aprausts un apkārt, es viņu vienkārši uzbēru virsū. Tagad jau es esmu atrašinājusi vaļā, jau viņas ir pamodušās, es skatos, viss ir ritīgi perfekti, bet mums bija arī ļoti silta ziema, līdz ar to, to īsto efektu mēs varbūt redzēsim kādā bargākā ziemā. Tas, ko es darīšu, tad, kad tūlīt būs siltais laiks un sākšu rušanu, es viņu ierušināšu iekšā. Ritīgi vienkārši paņemšu un aprakšu apakšā, un tad viņš darbosies kā ilglaicīgais mēslojums, lēnām sadaloties, dos rozītē visas tās vieliņas, kas viņai ir nepieciešams, plus arī tas, ka aplaistot vilna ir ārkārtīgi uzsūc ūdeni, daudz reizes vairāk par savu svaru, un šo īpašību izmantojot, aplejot, viņa nav tik bieži jālaista. Tas īpaši ir izdevīgs tādās, puķu kastēs vai puķu podos vai kaut kādos mazākos balkonu dārzos, kur saulīte ir ļoti, bet tieši tā laistīšana ir arī ļoti. Trešā lieta, kur šīs granulas var pielietot, ir virspusē uz zemes vai uz substrāta, un viņš ļoti labi darbojas kā nezāļu, kā mulča principā, kā nezāļu noslāpētājs. Jāsaka gan, ka lielās daudzgadīgās nezāles īpaši neaiztur, bet ja runa ir par virzu un par mazākām nezālītēm, un, protams, arī atkarīgs, cik lielā slānī nober, tad ļoti labi aizsargā. Jo aplejot, jūs jau redzējāt, viņš tā kā pataisās vaļā, izšķīst un veido tādu vienmērīgu slāni, tā kā putriņu no sākuma, kurš sakalstot arī neļauj pirmkārt tām nezālītēm iet cauri, un otrs ir arī patur tādu vāciņu virs zemes un neļauj iztvaikot mitrumām no apakšas ārā. Un pati pēdējā un iespējams pati labākā īpašība ir gliemeža atvairīšana. Granulu gatavošanas ierīci iegādāta gūstot atbalstu Valmieras novada uzņēmējdarbības atbalsta programmā Zīle. Ideja kaut kur galvā stāvēja, ka kaut ko to vilnu vajadzētu darīt, bet tad pamanījām to Zīles projektu, kur var tādas, pietiekama summu, lai kaut kā tās iekārtas nav šausmīgi dārgas, bet arī tā, ka negribās tur tikai dēļ tā, lai tur kaut kādas atlikums pārstrādātu, milzīgi investēties tajā. Un tad tas ļoti labi sakrita ar to Zīles projektu, kurš bija tieši ļoti piemērots tādu kaut kādu nelielu iekārtu iegādē un kaut kādas
ražošanas attīstīšanai. Zīles programma bija ļoti labs atbalsts, tāpēc, ka mēs droši vien, ka tāpat vienkārši nenopirktu. Šajā vilnas pārstrādes procesā granulās saimnieks redz vēl kādu iegūmu. Par cik mēs darbojamies ar turismu, tad tas ir vienmēr, kad cilvēki atbrauc viņiem, ko no aitas, ko jūs tad varat iegūt? Gaļa vienmēr kā ir, bet tad ir tā dzīja arī klāt. Tad ir kaut kādas vēl lietas, ko Ilze ir taisījusi no taukiem, kas ir gan tādas bumbiņas putnu barojumās, gan ziepes. Un šis ir vēl viens produkts. Un bieži vien ir cilvēki, kas atbrauc, kas nodarbojas ar dārzkopību un grib kaut ko paņemt līdzi. Tas ir, man liekas, tāds ļoti, ļoti laba lieta, kas ir nevis tikai suvenīrs, bet tāda praktiska lieta. Un tādā ziņā, jā, šis projekts, es domāju, būs ļoti noderīgs. Un tad vēl mums bija tāda ritīgi jauka lieta ar šiem iepakojumiem. Šo iepakojumu ir izstrādājis Valmieras dizaina mākslas vidusskolas audzēkne. Mēs priecājamies un lepojamies arī ar to, ka mēs varam likt lietā arī mūsu pašu jauniešus Valmieras novadā un labas lietas notiek kopā. Man ritīgi patīk, kad tie bija jaunieši, kas to darīja, nevis, ka mēs vienkārši tur atdevām kaut kādai firmai, lai uztais un viss. Jāpiepilst, ka pavisam drīz Jāra klubā sāksies arī jaunā turisma sezona. Bet tagad dosimies reklāmas pauzai. Palieciet ar mums un stāstīsim. Aizvadīts Rūjienas kultūras centra pūtēju orķestra Tālavas taurētājs 75 gadu jubilejas koncerts, kā arī Naukšanos un arī citviet Valmieras novadā ir uzstādīti pārvietojamie āra trenažieri, kas pieejami ikvienam interesentam. Rūjienā pūtēju orķestris bija, ir un būs. Ar šādu vadmotīvu aizvadīts Rūjienas kultūras centra pūtēju orķestra Tālavas taurētājs 75 gadu jubilejas koncerts. Nākamajā sižetā ielūkosimies tajā. Rūjienas pūtēju orķestris Tālavas taurētājs ir viens no senākajiem mūzikas kolektīviem Latvijā, kas ar savu skanējumu un muzikālajiem priekšnesumiem jau daudzus gadus bagātina Latvijas kultūras dzīvi, piedalās nozīmīgos mūzikas notikumos un popularizē pilsētas un novada vārdu. 75 gadus no orķestris, kā jau liecina nosaukums Tālavas taurētājs, ir stāvējis stingru muguru, un īstenībā viņš ir Latvijā viens no vecākajiem orķestriem, kurš savu darbību nemirkli nav pārtraucis. Un pirms sākumi pat ir senāki, jo jau pie vidusskolas orķestris, kad tika dibināts, tad bija pirms 100 gadiem. Tā kā viņš ir praktiski, cik mūsu valsts Rūjienā pūtēji bijuši un spēlējuši muziku, tikpat cik ir Latvijā. Turklāt pa šiem gadiem orķestram ir bijuši kopumā 4 diriģenti. Orķestra dibinātājs bija Vilfrīds Mačs. Pēc tam bija Uldis Zumens, kurš, es domāju, ka šodien koncertā arī būs. Tad bija Jānis Akulis, kurš, diemžēl, vairs nav mūsu vidū, un paralēli Jānim Akulim tad es arī sāku strādāt, un īstenībā, tad, kad es atnācu uz Rūjienu jau pagājušajā gadsimtā, 89. gadā, un tad arī es arī sāku strādāt ar orķestri, tā kā tas mūžs ir pavadījis daudz. Jā. Dalībnieku vidū satiekas visas paudzes, veidojot orķestri, kurā apvienojas gan jaunie, gan pieredzējušie mūziķi, kā arī vairākas ģimenes. Tas ir tiešām tāds savējo loks izveidojies, kas ir tāds ievēlība. Jā, ievēlība. Un arī tādi izaicinājumi kopēji, kad vienmēr arī gribas kaut ko jaunu iemācīties, jaunas programmas tādas, kas ir varbūt arī tiešām prasa tādu arī piepūlu un arī tādu kolektīvu disciplīnu, ka izdarīt kaut ko vairāk, izdarīt labāk, un diriģents arī no mums prasa. Tā ir tiešām arī tāda daļa no mūsu dzīves, jo tā kā mēs arī ar Gunu minējam, ka mēs jau skolas laikā iesākām spēlēt, Gunai jau visa ģimene arī pēc tam pievienojās. Es savukārt sāku strādāt par flautas spēles skolotāju un vēlāk muzicēju kopā ar audzēkņiem. Un es domāju, ka tas viss ir tā savijies, un orķestrī spēlēja arī mana meita. Un tas ir pilnīgi tā aizgājis likumsakarīgi un nemanot.
Tas vairāk ir, man liekas, tāds spēlēt prieks. Un tas, kā bērnībā iegūt tā mīlestība, kas ir uz mūziku, ka nepazūd. Bet šeit puiši, kuri ir spēka gados, vai ne, un apskatīja šeit pat foajē bildes, kur viņš ir spēlējis 45 gadu orķestra jubilē, tagad ir 70. Viņš saka, kā jau 30 gadi pagājuši. Tā kā mums ir, var teikt, kolektīvs ir ļoti tāds pastāvīgs. Jaunieši, protams, kas mācās, viņi ir šeit, vai ne, bet kas aiziet tālāk, viņi tomēr atgriežas arī brauc un spēlē, un tā kopā mēs muzicējam. Tā kā viena liela varena saime mēs esam, jā. Orķestra dalībnieces uzsver, ka galvenais ir censties noturēt tradīcijas. Viņas arī norāda, ka ir būtiski saglabāt optimismu kolektīvā, kā arī dalīties ar pieredzi, lai to nodotu jaunajiem mūziķiem. Mums vienmēr ir prieks par to, ka mūsu kolektīvā jaunie ienāk, un arī novēlam, lai viņiem arī tas ceļš un tā aizrautība tajā pūtēja orķestra muzicēšanā vienmēr būtu. Un paldies visiem par to, kas izdarīts, un tāpat turpināsim. Galvenais, to, ko mēs vienmēr arī sakam, Rujena orķestris bija, ir un būs. Ikvienam ir zināms, cik nozīmīgas ir dažādas sportiskās aktivitātes, un šobrīd Naukšanos tiek uzstādīti pārvietojamie āra trenažieri. Tomēr tā nav vienīgā vieta Valmieras novadā, kur tos ir iespēja izmantot ikvienam interesantam. Šobrīd Naukšanos ir izvietoti trenažieri visām galvenajām muskuļu grupām. Trenažieri atšķirās no tradicionālajiem ar ērtu vingrinājumu izpildes slodzes pielāgošanu un iespēju pielāgot trenažierus atbilstoši lietotāju augumam. Šobrīd novērots, ka trenažierus visaktīvāk izmanto skolēni. Visaktīvākā noslodze ir skola laikā. Skolēni starpbrīžos ļoti aktīvi viņus izmanto, bet gribu viņam atgādināt to, ka tomēr ir jāzina, ko ar viņiem darīt. Nav tā, ka jebkur katru trenažieri var nākt un cilāt un nezināt svaru, kur izvēlēties, jo tie tiešām mērā ir spēka trenažieri. Nevajag nobīties nevienam, ka to kāds nevarētu izdarīt, jo spēki svari ir regulējumi, līdz ar to nevajag satraukties, bet pats svarīgākais ir tas, ka ir atvērtās nodarbības, kā jau arī šodien, un jās pat norisināsies trešā nodarbība mūsu pusē un nākat uz tām. Ikvienam interesantam ir pieejami atvērtie treniņi, kur laikā var ierasties un zinoši treneru uzraudzībā izmēģināt trenažierus. Tomēr novērots, ka cilvēki uzskata, ka paši zina visu vislabāk. Un nāk paši uz savu galvu, varbūt to darīt un nedara pareizi. Cik es arī parunājos ar citiem treneriem, ka daudz mūsdienās arī skolās var novērot to, ka skolēni nāk uz trenažieru zālēm, viņiem darbojās, bet dara to nepareizi. Līdz ar to izmantojot šo izdevību un nāciet un pārbaudiet, ka vai jūs darat pareizi, ja darat pareizi, visu ok, turpinām, bet tāpēc ir treneris, kurš ir ļoti zinošs savā jomā un apmeklējiet. Paredzēts, ka pārvietojamie trenažieri šogad no Naukšaniem ceļos arī uz citām vietām Valmieras novadā. Patstāvīgai lietošanai tie tiks uzstādīti apdzīvotā vietā, kur pēc tiem būs vislielākais pieprasījums. Ja gribat, lai paliek Naukšanos, nāciet, izmantojiet. Tā kā galvenais arī pašiem iedzīvotājiem izturēties saudzīgi pret inventāru, lai arī citu apdzīvoto vietu iedzīvotājiem šie trenažieri būtu labā stāvoklī nonāktu. Protams, speciāli postīt nevajag, bet arī specifikācijā bija rakstīts, to ir vandāļu drošiņi. Tā kā nav tā, ka var iet viņus un tik viegli kaut ko izdarīt, bet, protams, ja būs vēlme, tad jebko var saplēst un salauzt. Līdz ar to, tāls ceļš viņiem vēl mērojams un daudz apmeklētāju priekšā, līdz ar to esam saudzīgi un tomēr atceramies to, ka arī, ja nepaliek viņi šeit Naukšanos, Rujena, Mazsalāts un visi braucam attālu un visi grib vingrot un visi grib sportot. Vasaras sākumā trenažieri tiks izvietot Rujenā, blakus Viesturu kvartālu volejbola laukumiem. Savukārt augustā tie ceļos uz Mazsalātu, kur būs pieejami vidusskolas teritorijā. Bet raidījuma noslēgumā dažas ziņas īsumā. Pirmajās lieldienās 20. aprīlī Kocēnos pie Kokmuižas pils norisināsies tradīcijām bagātais pasākums Kocēnu pavasaris. No 10 līdz 3 notiks Latvijas mājražotāju amatnieku un zemnieku darinājumu tirdziņš. 11 būs svētku koncerts kopā ar lieldienu Zaķi Žani un viņa draudzeni Pavasara puķi. Koncertā dziesmās, dančos un rotaļās klātesošos lustinās Kocēnu kultūras nama vidējās paaudzes deju kolektīvs Savieši, Kocēnu pamatskolas tautas deju kolektīvs Saulītes, Valmieras kultūras centra senioru deju kolektīvs Gauja Fiks,
Kocēnu kultūras nama senioru vokālais ansamblis Dziesmotā senatne un draugu kolektīvi. Vienlaikus būs arī lieldienu radošās darbnīcas bērniem. Bet otrajās lieldienās 21. aprīlī gan liela, gan maza lieldienu svinētāji būs gaidīti šo svētku svinēt Valmierā. Pulksteni 11. Valmieras kultūras centrā norisināsies tautas deju kolektīva Gauja 80 gadu jubilejas ieskaņas koncerts. No pulksteni 11:30 līdz 3 laukumā pie Valmieras kultūras centra aicinām piedalīties kustīgās un jautrās aktivitātēs Zaķim pa pēdām, olu ripināšana un olu kaujas. Zaķu labirintā varēs pārbaudīt savu veiklību un orientēšanās iemaņas. Mazie apmeklētāji uz sēņas varēs uzzīmēt zaķu ūsas. Valmieras sporta skola būs sarūpējusi sportiskas aktivitātes, būs iespēja doties izjādē ponija vai zirga mugurā, kā arī gaidāmi dažādi muzikāli pārsteigumi. Kurš būtu pats veiklākais un izveicīgākais lieldienu svinētājs? To noskaidros zaķu skrējienā, kas notiks no 1:00 un norisināsies Ziloņu ielā. Savukārt no 11:30 līdz 3 sporta un aktīvās atpūtas parkā Mešs klātesošajiem būs iespēja piedalīties dažādās aktīvās atpūtas norisēs. Zaķis uz riteņiem, notiks līdzsvara velosipēdu brauciens, mazā zaķa velotrase, būs iespēja izmēģināt BMX velosipēdu, uzspēlēt galda hokeju un piedalīties vēl citās aktivitātēs. Svinēsim svētkus un baudīsim pavasari kopā Valmieras novadā.